Tavs Auto TV atbalsta Sixt, autonoma pilna servisa autolīzings un auto abonēšana, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes, un jūsu auto ir tīrs. Esiet sveicināti Tavs Auto TV. Šajā reizē kopā ar mūsu video stāsta viesi, kur personu jums atklāsim pēc mirklīša, baudīsim itāļu auto šarmu. Kā teiktu itāļi, il viaggio può iniziare, allacciate le cinture de sicurezza. Ja citiem vārdiem, ceļojums var sākties, piesprādzējiet savas drošības justas. Un ceļojumā šodien dosimies ar Alfa Romeo Junior. Savukārt pie tās stūres būs cilvēks, kuram ir ne tikai plaša pieredze ar Alfām, bet arī plašas tehniskās zināšanas elektronikā un telekomunikācijās. Uldis Lavrinovičs ir IT vadītājs uzņēmumā BMMG Group, kur ietilpst arī Nacionālā ziņu aģentūra Leta. Viņš arī vairākus gadus bijis Latvijas radiovaldē un pat Latvijas pirmajā komerctelevīzijā Pica TV. Uldis ir tehnisks cilvēks arī sadzīvē, pats meistaro radioelektroniku un viņa aizrautību ar skaņu ierakstu ierīcēm var tikai apbrīnot. Tas ir no bērnības, no pirmā izjauktā modinātāja pulksteņa, neatceros kādā vecumā. Es mūžīgi ironizēju, ka es nekādā veidā neatbalstu Ķīnas ekonomiku, un droši vien, ka daudz ķīniešu manas dēļ badojās, jo es jebkuru ierīci, kas salūst, mēģinu labot, dažas pat reizes 2 vai 3, un tikai tad pērku jaunu. Man patīk zināt, kā lietas strādā, kā lietas ir uzbūvētas, un vislielākais gandarījums ir brīdī, kad tu esi izjaucis kādu ierīci, salabojis, tu esi sapratis, kā tas strādā, tu esi sapratis, kāpēc tas salūza, un ja vēl tev izdodas saprast, ka tas salūza tāpēc, ka inženieris bija domājis labi, bet atnāca un viņam aizmugurē nostājās marketinga speciālists ar Excel un kalkulātoru un pateica, ka šito pārtaisot par plastmasas detaļu mēs ieekonomēsim tik un tik miljonus, jēnu vai dolāru, un ja to visu sajūt, tas ir tāda lietu būtības izpratne. Uz mašīnām tas attiecas mazāk, jo man riebis smērēt rokas un gulēt garāžā zem mašīnas, tāpēc mašīnas es pats neremontēju, bet arī šī te sapratne par to, kā tas viss strādā, ir diezgan interesanti, un tā ir gājusi līdz man diezgan arī nosacīt darba gaitās. Raugoties uz šo auto, tu saproti, ka nevelti Itālija tiek uzskatīti par modes un mākslas meku. Acīm redzot, dzīvojot šādā vidē, vienkārši nav iespējams radīt neglītus auto. Šis kompaktais 4,17 metrus garais sportinieks teju vai apbur ar savām pludlīnijām un tēlu. Sākumā tu ieraugi Junior kopējo veidolu, jo pēc brīža sāc pētīt neskaitāmos dizaina elementus, kas tajā paslēpti - lampiņas, lūciņas, restītes, emblēmiņas un, protams, arī šos riteņu diskus, kur izskats iedvesmots no ikoniskajiem Alfa Romeo telefona ripas dizaina diskiem. Es iekāpu, es paspaidīju dažas podziņas, es izkustējos no vietas, un apmēram pēc minūtēm 3 es biju aizmirsis, ka es nesēžu savā mašīnā. Es domāju, ka tas ir labākais raksturojums, ko var pateikt, tāpēc, ka gan alkoņu pozīcijas, gan sānu turēšana, gan mugura, gan stūre, viss atrodas savās vietās, viss ir intuitīvi, un viss ir tā, kā tam ir jābūt. Manā uztverē šī ir ideāla ikdienas mašīna, kas ir ar itāļu stila piešprici un principā jau tās tehnoloģijas, kas šeit ir iekšā, tās ir dabonams gandrīz visu lielāko ražotāju mašīnās, bet te mazliet tomēr ir stils šī te Alfas koda tronka apcirstā pakaļ, kas ir tāds stila elements un tas pats dizains ar jocīgiem riteņiem un spico degunu. Numurs gan ir nepareizā vietā, bet to mēs varam pieciest. Jo numurs pareizā vietā, kā to saka alfisti, tas savukārt sagādā lielas grūtības ar automātisko parkošanos un numuru nolasīšanu. Runājot par tehniku, junior pircējiem tiks piedāvāts gan kā 100% elektroauto, gan kā moderns hibrīds, un tieši tāds ir mūsu šodienas testa auto. Tā spēka iekārtas pamatā ir izmantots 1,2 litru VGT 3 cilindru dzinējs, kurš sapārots ar 21 kW jaudīgu 48 voltu elektromotoru, kurā integrēta 6 pakāpju 2-sajūgu automātiskā pārnesuma karba un sistēmas kopējā jauda 136 zirgspēki. Braucot nelielā ātrumā vai, piemēram, novietojot auto stāvvietā, junior izmanto tikai
tikai elektrodzinēju. Savukārt brīdī, kad pātrinoties nospiedīsiet akceleratoru pedāli grīdā, aktivizēsiet e-boost funkciju, kas nodrošina papildu 9 kW jaudu. Papildus tam, lai pielāgotu Junioru savam braukšanas raksturam vai attiecīgā mirkļa noskaņojumam, varēsiet izvēlēties vienu no 3 DNA iestatījumiem – Dynamic, Natural vai Advanced Efficiency. Katram no tiem ir atšķirīga jaudas līkne un arī stūres pastiprinātāja regulējumi. Junior starta cena auto Basadona salonā ir 31 790 eiro. Zini, es teikšu tā, lai Alfa būtu Alfa ar motoru tilpumu vien nepietiek. Galvenais, kas ir, es esmu ielicis tagad šajā dinamiskajā režīmā un ir tīri alfiska stūre, tātad vadāmība, šī sajūta, šis, teiksim tā, sapratne, ka mašīna brauc tur, kur tu viņu stūrē, un lai tā stūrēšana ir precīza un īsa un asa. Tas ir tas, es teiktu, vairāk Alfas raksturojošais elements nekā tīri motora jauda, tilpums vai skaņa, jo atcerēsimies, ka tie jaudīgie motori Alfās, tie paši Buso, ja kaut kāda 156. modelis ir pārdots tur vairāk kā 100 000 vienībās, tad variācijas ar Buso ir 3 līdz 5 000. Tas noteikti ir tāpat kā dažu labu Bavārijas autoražotāji spriest tikai pēc M sērijas motoriem. Interesants fakts. Sākotnēji Alfa Romeo šo modeli, lai godinātu pilsētu, kurā 1910. gadā sākās tās vēsture, vēlējās nosaukt par Alfa Romeo Milano. Bet tā kā šis auto tiek ražots vienā no Stellantis grupas rūpnīcām, kura neatrodas Itālijā, kāda Itālijas valdības amatpersona pamanījās aizliegt ar likumu šī vārda izmantošanu konkrētā auto nosaukumā. Šādā savdabīgā veidā dzīva modelis vārdā Junior. Man laikam pēdējā laika ikdienas mašīnas gadus 10 jau ir bijušas crossoveri, un kā reiz tāpēc, ka crossovers ir lieliska mašīna, padzīvošam vīrieti var lieko svaru, kurā var ieiet un ar gurnu kustību attapties sēdeklī. Savukārt pārējās Alfas, kas man ir, prasa zināmu sportisko formu, lai tajās ierāptos un īpaši vēl izrāptos pēc tam. Mūsdienu automobiļus savā ziņā var saukt par braucošiem datoriem. Tiek lēsts, ka elektronika un programmatūra veido aptuveni 40–50% no jaunu automobiļa kopējās vērtības, salīdzinot tikai ar 5 līdz 10% pagājušā gadsimta 70. un 80. gados. Tas nozīmē, ka elektronikas daudzums mūsdienu automobiļos ir pieaudzis vairāk nekā 10-kārtīgi. Un arī Alfa Romeo Junior nav izņēmums. Digitālie displeji, ChatGPT atbalsts un iespaidīgs saraksts ar auto vadīšanas asistentiem. Nāciet, es vēlos jums vēl ko parādīt. Domāju, ka šādus sēdekļus būs redzējuši vien nedaudz no jums. Sadarbībā ar Sabelt izstrādātie Corsa sēdekļi, pieejami Junior papildaprīkojuma sarakstā, izceļas ne tikai ar savu zamšādas apdarbi, bet arī ar futuristisko dizainu. Paskatieties uz atzveltni. Interesanti, ka neraugoties uz sportisko dizainu, tie ir arī gana komfortabli. Es pat teiktu, mīksti un ērti. Nenoliedzami es esmu tāds viegli apaļīgs pilsonis, kuram šie sportiskie sēdekļi vismaz dažās mašīnās sagādā. Varbūt ne man tas sagādā grūtības, tas drīzāk sagādā grūtības pašam sēdeklim, kad es ar savu masu svempjos pāri šai gurnus saturošajai sēdekļu sānu daļai, bet šobrīd es teikšu tā, es iekāpu šai mašīnā, es nospiedu dažas podziņas, es pieregulēju sēdekli tā, lai man stūri ir ērti, lai es varu uzlikt roku uz stūras vidas augšā un viss atbilst, kā saka, parametriem, un principā es šobrīd braucot te un runājot, es esmu aizmirsis, ka es esmu iekāps citā mašīnā, sēdekļi ir ļoti ērti, ideāla forma, ideāli tur rumpi no zvalstīšanās pa labi, pa kreisi. Es pieņemu, ka šo mašīnu diezgan labi var doties arī garākos Eirotripos un nekādas problēmas mugurai nebūs. Šo video nobeigsim ar itāļu teicienu La vita è un viaggio, non una destinazione. Jeb dzīve ir ceļojums, nevis galamērķis. Turpinām ceļot, sapņot un baudīt labus braucamos, kā arī iepazīt to jaunumus Tavs Auto TV. Tavs Auto TV atbalsta Sixt, autonoma, pilna servisa auto leasings un auto abonēšana.
Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes, un jūsu auto ir tīrs.